Vietējie iedzīvotāji par slikto Zantes zemītes ceļu ir sūdzējušies gadiem. 2016. gadā notika protesta akcija. No ministrijas saņemtas pat nicinošas atbildes, lai braucot ar zirgu un pārvācis uz dzīvi citur. Šis ceļa gabals ir tas, pa kuru mums veselus 10 gadus brauc vienu skolotāju, un diemžēl gadus divus atpakaļ viņi pateica paldies, jo viņi strādāja faktiski tam, lai uzturētu savu mašīnu. Šobrīd mēs šeit stāvam tādā vēsturiskā vietā. Decembra mēnesī tika uzbērta grants, kura pārvērtās par tādu mālainu šļuri, ja varētu teikt, kur cilvēki ar vieglajām mašīnām tajā brīdī nevarēja izbraukt cauri. Cūku rakumi, bedra pie bedras, mašīnu laužamā vieta. Šādi un daudz citi epitēti izskanēja no iedzīvotāja puses. Tagad beidzot sākts darbs pie ceļa remonta. Tas nozīmē, ka darbiem beidzoties Tukuma novada centrs ar Zantes pagastu būs savienots un izbraucams pa asfaltētu ceļu. Pagastā cer, ka ceļš ieviesīs arī ekonomisko uzplaukumu. Ir bijis savulaik arī vairāki gadījumi, kad ir investori gribējuši ienākt mūsu pagastā ar kādu uzņēmumu un ir atteikuši tikai tā, ka mums nav bijis normāls ceļš. Iedzīvotāji šeit nāks un arī jauni cilvēki, jo interesi par šiem dzīvokļiem, kuri vēl ir izpārdodami, ir interesi. Un tas nozīmē, ka skolai būs arī pieplūdums ar bērniem, kas ir likumsakarīgi, ja jauns ģimenes paliek mūsu pagastā. Jebkurā apdzīvotā vietā, kur tiek izbūvēts asfalts, tur sākas ekonomiskā rosība. Gan palielinās interese par individuālo apbūvi, gan ātrāk tiek atrasts pielietojums citām telpām un ēkām. Iedzīvotājiem ir vieglāk sasniegt novada citas apdzīvotās vietas. Vasarā nav putekļu un pavasarī rudenī normāli var izbraukt, nelaužot automašīnas tehniku. Par vairāk nekā 6 miljoniem eiro tiks uzbūvēts jauns ceļš 14 km garumā. Sijā ceļa būvniecības sabiedrība Igata saka, darbs ir tikai nesen sākts un priekšā ir lieli izaicinājumi. Tāds lielākie izaicinājumi, cik koncerti objektā varētu būt tāds, ka ir liels zemes darba apjoms, tas ir jau visā vecā ceļa sēdus konstrukciju jārok nost un jāmaina pat jaunu. Pēc gada jūnijā, kad solās darbus pabeigt, zantinieki sola rīkot kārtīgu balli, jo tie ir ne tikai svēki, tā ir cerība uz labāku dzīvi. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.